Re, viss ēters ir te! Tepat blakus Irpiņai Buča. Otra Kijevai tuvā pilsēta, kur notikušais šokēja pasauli. Tieši Bučā pasauli ieraudzīja, kādas vērības un neģēlības pastrādā Krievijas armija okupētajās teritorijās. Un tajā laikā nogalinātos no masu kapiem vēl joprojām mēģina atpazīt un ar cieņu abedī, tepat netālu Bučas kapos. Un plašāk sižetā. Buča, Jablūnskas iela, klusa un mierīga dienas vidū. Pa kādam riteņbraucējam un gājējam, bet vēl pirms dažiem mēnešiem tā kļuva par baisāko Krievijas sāktā kara seju visas pasaules priekšā. Aiz ložu un šķēmbu sarābinātiem vārtiem dzīvo Vasīlijs, pensionēts ātrās medicīniskās palīdzības brigādes vadītājs. Martā, kad Bučā sākās apšaudes, viņš ar visu ģimeni, bērniem, mazbērniem bija mājās. Kad āņi zašļi pie tava čisla? Kad 5. Datumā viņi ieradās, pie manis bija visa ģimene – meita, mazdēle, sievas māte. 6 cilvēki bijām. Mobilos telefons izslēdzām, visu noslēpām. Jums bija daudz fotogrāfiju. Ielikām kabatās tikai vecos podziņu telefons, lai, ja nu kas. Bet pie mums lauzās iekšā, bet man ir 3 suņi un tie atturēja. Viņi neienāca. Ar mani bija, jāsli što. Pravda, k nam narevālis, un miņā 3 sabaki, tāņi nezahadīja. Pēc tam kaujas bija smagas, saka Vasilijs. Bruņu transportieri stāvēja ielas galā, pēc tā mājas logos snaiperis un visus, kas parādījās ielā vai pabāza gāvu laukā, bez žēlistības šāva nost. Mobilajā telefonā centies dokumentēt notiekošo uz ielas. Sajūtas vārdos nav izstāstāms, Vasilijs saka. Mājās bija sagatavojuši molotovu kokteļus, bet bērnu dēļ nav rādījuši. Nedēļas šausmās pagrabā, pa laikam mēģinot paskatīties laukā, lai saprastu, kas notiek. Tur stāvēja mikroautobus T4 sadedzes. Lūk tur, kur tagad tā mašīna stāv. Tur bija 3 sievietes un viena meitene 14 gadus veca. Visas sadegušas. Pēc aptuveni mēneša, kad Ukrainas bruņotajiem spēkiem bija izdevies sakaut Krievu karaspēku un aiztriekt no Bučas, Vasilijs pirmo reizi iznāca uz ielas un pelēkajā augstajā dienā ieraudzīja asins stindzinošu postainu, ielā gulēja nošauti cilvēki. To visu viņš dokumentējis ar mobilo telefonu un pats fonā stāsta, te bija sprādzieni, šie cilvēki gribēja tikt prom, bet visus viņus nošāva no bruņu mašīnas. Tagad Vasilijs saka, ir jādzīvo tālāk. To, ka uzbrukums varētu atkārtoties, viņš neizslēdz. Notikušais arvien ir arī sarunās ar kaimiņiem par to, cik katrs ilgi pagrabā sēdējis un kurš pirmais krievus un mirušos ieraudzījis. Bet tikmēr lielāki un pilnāki ar katru nedēļu kļūst arī Bučas kapi. Vēl pirms dažām dienām te apglabāti ap 60 cilvēku, kas iepriekš atrasti masu kapos. Krievu karavīru nogalināti, spīdzināti un tagad tuviniekiem vairs neatpazīstami. Uz krustiem nav vārdu, tikai numurs un norāde, kurā apkaimē cilvēks atrasts. Eksperti pēc DNS analīzēm turpina meklēt piederīgos, tāpēc numuri uz krustiem pat laban paliek kā orientieris. Sergejs ar Vladislavu ir tie, kuri gādā mirušos uz Bučas kapiem. Paši rok bedres jau mēnešiem ilgi. Paši každien dien. Paši každien dien. Vieli soldāti, dapusim, soldāti. Gan arī katru dienu kādu atvedam, karavīrus glabājam, tur mazliet augstāk, tur ir visi nogalinātie civili iedzīvotāji, un tie ir nezināmie. Un tie vēl nav visi, vēl daudz guļ morgos, nākam nedēļ vedīsim šurp atlikušos, un tad jau kaut kad arī beigsim. Morgā, uža dzīvā, mēs jau šeit dzīvē būdīm uža zabirāt astalnīk, uža zakaņšamāt. Ko jā? Pakā nelegko. Prekupācija bija, kanešnā, patiežalīja. Viegli nav, bet Bučas okupācijas laikā, kad Krievi bija iekšā, bija vēl trakāk. Pa 200 cilvēku no Bučas ņēmām. Sākumā uz brāļu kapiem, tad ekshumācija, tad morgs, un tad viss vedam te kapos glabāt. Lūk tā. Pagaidām Bučā atrastas teju 500 cilvēku mirstīgās atliekas, viņu vidū arī bērni. Svētā Andreja Dievnama pagāms Bučā bija viens no tiem, kur steigā vēl Krievu armijai esot pilsētā, masu kapā apglabāja vairāk nekā 100 cilvēku. Viņi visi ir pārabedīti, bet vietā, kur uz brīdi adusējās, nolikta piemiņas zīme – ziedi, svecītes un bērnu rotaļlietas.
Bučā pastrādātie Krievijas armijas kara noziegumi arvien tiek izmeklēti, bet pati pilsēta pamazām un piesardzīgi cenšas atgūties no milzīgās traumas, joprojām esot kara ēnā.